Baltijā lielākie studentu dziesmu un deju svētki gaudāmu šogad no 26. Līdz 29. Jūnijam norisināsies Daugavpilī un pulcēs dalībniekus no Igaunijas, Lietuvas un Latvijas. Daugavpils universitātes studentu deju ansamblis Laime jau aktīvi gatavojas 17. Gaudāmu svētkiem un turpina Latgales kolēģi. Jau no septembra sākuma Daugavpils universitātes studentu deju ansamblis Laima gatavojas 17. Baltijas valstu studentu dziesmu un deju svētkiem un gaudējumus, kuru kopā ar citiem Latvijas kolektīviem prezentēs latviešu tautadejas. Koncertā ceriņi Baltijas studentu deju ansamblis Laima priecē publiku ar gaidāmo svētku repertuāru. Būs vairāki koncerti, bet otrajā dienā katra valsts rādīs, protams, savas programmas. Tas ir 28. Jūnijā, gan dejotāji atsevišķi rādīs savas programmas, gan koristi rādīs savas programmas, un Laima dejos Latvijas deju programmu 28. Parasti par gaudāmas norises vietām kļūst Baltijas valstu galvaspilsētas, bet šoreiz būs izņēmums, un 2014. Gadā tas pirmo reizi norisināsies Daugavpilī. Katra valsts prezentēs savu deju dairadi un repertuārs tiek raksturots kā aizraujošs. Ļoti interesants arī sarežģīts dažas dejas, bet arī vietām atraktīvs. Tieši, ko dejos Laima, tas būs dejas gan no fondiem, no klasikas latviešu tautas. Dažiem dejotājiem šis bija pirmais koncerts, un sajūtas pēc uzstāšanās ir lieliskas. Kā jūs jūties pēc koncerta? Ļoti labi. Emociju tik daudz un visas patīkamas. Tiešām prieks, ka ir iespēja dejot un tik superīgā kolektīvā, superīgi vadītāji un kolēģi. Super! Ļoti apmierināta ar mūsu paveikto darbu un ar to, ko sniedz skatītāji atdeve. Kā bija gatavoties? Smagi, bet patīkami. Studentu dziesmu un deju svētku notiks Stropa izstrādē, kurā vienkopus var pulcēties ap 7000 svētku dalībnieku un viesu. Līdz gaudāmas svētkiem ir atlikuši vien 2 mēneši, un šis laiks visiem kolektīviem būs sasprints, lai nosnīpētu savu sniegumu līdz perfektumam. Ilze Kišķenko, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.